Re! Viss ēters ir te! Eiropas slimību un profilakses centrs izmeklēja vairāk nekā 130 gadījumus, kad bērni saslimuši ar salmonelozi, un sākotnējā informācija liecina, ka šis uzliesmojums saistīts ar produktiem Kinder Surprise. Pārtikas un veterinārais dienests šodien izplatījis aicinājumu pagaidām neiegādāties Beļģijā ražotus Kinder šokolādes produktus. To skaitā īpaši uz lieldienām populārās un bērnu iemīļotās Kinder Surprise šokolādes olas ar rotaļlietām, jo pastāv risks, ka šie produkti varētu būt piesārņoti ar salmonēlas baktērijām. Tas pamatots ar uzņēmuma Ferrero lēmumu atsaukt no tirdzniecības visus Beļģijas Arlonas fabrikā laikā no pērnā gada 15. oktobra līdz šā gada 10. janvārim ražotos Kinder Simo šokolādes izstrādājumus. Uzņēmums pats ir atsaucis savu šo te aizdomīgo produkciju. Un lielākā daļa ir atsaukta šīs produkcijas, bet tomēr pastāv iespējamība, ka mazām partijām caur Poliju no Lietuvas šī produkcija varēja arī iekļūt Latvijā. Šobrīd Latvijā turpinām izmeklēšanu, mēs veicam arī veikalu, lielo tīklu veikalu aptaujumu. Dienests aicina pirms iegādāties Kinder produktus pārbaudīt marķējumā, kurā valstī produkts ražots, un neiegādāties to tad, ja produkts ražots Beļģijā. Ja patērētājiem ir aizdomas, ka ir iegādāta konkrētā produkcija, tā jānodod atpakaļ veikalā.